Jau 8. gadu pēc kārtas Daudzkom TV, avīze Sīčās, ziņu un informāciju portāls Graņi.lv, klubstam ideja restorāns Vēsma ar Daugavpils pilsētas domes un dzimtsrakstu nodaļas, kā arī ar Daugavpils novada domes un dzimtsrakstu nodaļas atbalstu, rīko konkursu gada kāzes. Šogad konkursam pieteicās vairāk nekā 50 pāri, kuri noslēdza savu laulību 2017. Gadā, un jau no 1. Marta ir sākusies balsošana par iepatikušos pāri portālā Graņi.lv. Kur balsot var divos veidos, aizsūtot īziņu, kur jānorāda graņi latīņu burtiem un tad pāra numuru un jānosūta uz 144. Balsojumu skaits no telefona ir neierobežots. SMS cena 15 centi, balsot var tikai no Latvijas operatoru numuriem, kā arī var balsot izmantojot sociālos tīklus. No vienas IP adreses var balsot dienaktī vienu reizi, bet jau no 6. Marta balsošana būs pieejama arī trešajā veidā. To varēs izdarīt restorānā Vēsma. Sīkāku informāciju par balsošanu var saņemt portālā graņi.lv. Bet jau no 5. Marta Daudzkom televīzijas kanālā varēs redzēt pieteikušos pāru video īsfilmas no viņu kāzām, kas palīdzēs jums noteikt savu iepatikušos pāri. Balsošana ilgs līdz 20. Aprīlim, pēc kuras tiks noteikti 15 labākie pāri, no kuriem žūrija izvēlēsies 5 uzvarētāju pārus. Pārējie 10 iegūs 6. Vietu. Žūrijas apspriešana un balsošana notiks online režīmā un tiks translēta portālā graņi.lv. Bet 6. Maijā visi dalībnieki tiek ielūgti uz Katūna bali, kura šogad notiks Vienības namā.